Sveiki! Labdien, Rīga TV 24 skatītāji! Šobrīd piesaucamies tiešajā ēterā no Rīgas apgabalties. Ar mums kopā Intis Šaboha, kas ir pārstāv Rīgas apgabaltiesā. Un par kādu interesantu tēmu, proti, kā jau katru gadu skolnieki tiek aicināti ēnot. Un šogad arī Rīgas apgabaltiesā, bet cik jau mēs iepriekš runājam, tad tas nav pirmais gads, kad ir iespējams to ēnot tiesnešus. Tieši tā Rīgas apgabalties ēnu dienā piedalās jau vairākus gadus, bet varbūt sākumā es pastāstīšu kopumā par apgabaltiesām Latvijā. Jo, kā jau zināms, Latvijā kopā ir 5 apgabaltiesas, kas skata civillietas, krimināllietas un administratīvā pārkāpuma lietas, kā apelācijas instances tiesa. Tātad apgabalties nav tikai Rīgā, bet arī Kurzemē, Zemgalē, Vidzemē un arī Latgalē. Un šis 2015. Gads kopumā ir ļoti īpaši visām Latvijas apgabaltiesām, jo tiek svinēta 20 gadu jubileja kopš apgabalties atjaunošanas pēc 55 gadu pauzes. Jā, bet no visām tiesām Latvijā Rīgas apgabalties ir tā lielākā tiesa, ne tikai darbības teritorijas ziņā, jo Rīgas apgabalties darbības teritorijā iekļaujās aptuveni puse visu Latvijas iedzīvotāju. Gan no Rīgas, gan arī tie, kas dzīvo Jūrmalā, Ogrē vai arī Siguldas novadā. Bet arī kapacitātes ziņā, jo apgabalties izskata aptuveni 75% no visām Latvijas apgabaltiesām piekritīgajām lietām. Un arī pie mums strādā vairāk tiesneši un arī vairāk tiesas darbinieku. Teiksim, pašam skolniekam, ja viņš vēlēsies, kāds ir tas tiesneša darbs, ko viņš šajā ēnu dienā varēs darīt, kur viņš varēs būt, vai viņš arī varēs varbūt vērot tiesas sēdes, kas ir paredzēts programmā? Principā, programmā ir paredzēts tas, ka tā kā jaunieši nāks uz šejieni, uz Rīgas apgabalties krimināllietu tiesu kolēģiju, un šī ir tā kolēģija un tiesa Latvijā, kas skata apjomīgākās, sarežģītākās, un arī bieži vien tās tiesas, kas tiek tā kā sabiedrībā izraisa lielāku rezonanci. Un tāpēc mēs jauniešiem piedāvājam, lai viņi piesakās, lai viņi nāk pie mums uz ēnu dienu, un lai viņiem ir tā iespēja pašiem klātienē redzēt gan šo tiesnešu darbu, gan arī kāda ir viņa ikdiena pienākuma, gan arī jauniešiem būs iespējams pašiem klātienē piedalīties tiesas sēdē, protams, tikai klausītāju statusā. Ja var gadīties, ka varbūt būs kāda skaļāka sēde, kas arī mēdījos izskanēs, varbūt var paveiksies tajā dienā. Viss ir iespējams, tā kā var jau sekot līdzi tagad jaunieši, kas ir tiesu kalendārā, bet, nu, protams, tas jau mainās un viss iet uz priekšu. Kas vispār, teiksim, 14 gadus jau Rīgas apgabalties arī piedalās šajās ēndienās? 14 gadus tieši nē. Mēs piedalāmies, ja nemaldos, jau 3 gadus. Jā, nē, bet viss kārtībā mēs ejam līdz laikam. Mēs aicinam jauniešus, lai viņi nāk apskatās, jo nav tā, ka, protams, es katras krimināllietas ir konkrēts tiesnesis, vismaz viens. Un tā tiesneša pienākums ir godprātīgi, savlaicīgi un arī taisnīgi iztiecāt šo tiesas sēdi. Un varbūt iespējams jauniešiem liekas, ka tas tiesnes iespējams tā ir kā neaizsniedzama profesija, bet tā tas nav. Tāpēc mēs aicinām, lai jaunieši nāk, lai viņi iepazīst, lai viņiem ir iespēja, kā teikt, kaut vai nedaudz sajust to tiesneša profesijas garšu un varbūt saprast, vai viņi nākotnē gribētu būt tiesneši vai nē, vai šis ir tas viņu ceļš, kas viņiem ir jāiet. Kas viņiem īsti ir jāizdara, lai viņi, teiksim, tiktu līdz Rīgas apgabaltiesai, vai viņiem ir vienkārši jāpiesakās, vai ir kaut kāds uzstādījums, vai kaut kas, jau kāds mājas darbs, vai kaut kas jāsagatavo? Līdzīgi tā kā pilnīgi visām citām institūcijām, kas piedalās ēnu dienā, arī Rīgas apgabaltiesai ir tādi paši noteikumi. Jauniešiem ir, lai viņi kļūtu par vienu no šīm 6 ēnām. Un, sešas tikai. Jā, mums būs tikai 6 ēnas, kas varēs ēnot Rīgas apgabalties krimināltiesa kolēģijas 3 tiesnešus. Kolēģijas priekšsēdētāji un 2 vēl tiesnešus. Lai jaunieci kļūtu par vienu no šīm 6 ēnām, tieši Rīgas apgabaltiesā, viņam ir līdz 4. februārim jāreģistrējās portālā www.ēnudiena.lv. Jāizpilda pieteikums, ka viņi vēlās kļūt tieši par Rīgas apgabalties sēnu, un viņiem ir arī jāmotivē, kāpēc viņi to vēlās darīt. Un tad jau mēs tālāk izskatīsim šos motivētos pieteikumus, un 5. februārī sazināsimies ar tiem jauniešiem, kurus mēs aicināsim ēnot mūsu tiesnešus. Jā, viennozīmīgi, 6 vietas noteikti ir diezgan mazas, pieļaujas to cilvēku skaitu, kas vēlēsies. Es pieļauju, ka ēnot, tas nozīmē, ka būtībā izvērtēts tiks šī te motivējošā, nu, šis teksts, ko skolnieks pats atsūtīs, teiksim, cik kāpēc un cik ļoti viņš vēlās šeit. Tieši tā, bet ir jāņem vērā, ka bez Rīgas apgabalties vēl ir
tik ļoti daudz iestāžu, gan pašvaldības, gan valsts pārvaldes, gan arī citas tiesas, kas piedalās šajā ēnu dienā, tā kā tās sešas vietas, tas nav nemaz tik maz, skaitot uz to, ka jauniešiem ir iespējas gan ēnot prezidentus, gan ministrus, bet, nu jā, mēs ļoti ceram, ka tās sešas vietas aizpildīsies. Es domāju, ka noteikti, jo es tā saprotu arī kriminālu lietu, teiksim, tad šie te trīs cilvēki, kuri tiks ēnoti, ja arī sanāks būt tiesā, tad tas būs saistībā ar kriminālu, nevis administratīvie, nevis civili, bet tieši krim, kas varētu būt arī nu, no filmām un no visvienas, liekas, visinteresantākā. Iespējams, jauniešiem tā arī liksies, bet jā, ēnot viņi varēs šajā pašā ēkā, Abrenes ielā, kriminālu lietu tiesu kolēģijas tiesnešus, arī piedalīsies tiesas sēdē, tā kā viņiem ir visas iespējas. Varbūt ne ļoti sīki, bet kā, teiksim, trešo gadu jau piedalās ēnu dienā, kā ir gājis pirms tam gadu, iepriekšējos gadus, varbūt kolēģi ir stāstījuši, vai viss ir izdevies, vai bijuši ēns, vai bijuši apmierināti gan darbinieki, gan ēns? Vismaz kā kolēģis stāstīja, jo pati nebija klāt, iepriekšējos gadus ēnu diena nenotika šeit. Jaunieši varēja ēnot civillietas kolēģijas, tātad tos tiesnešus, kas skata civillietas. Un tas ir pilnīgi savādāk, jo šogad mēs dodam to iespēju kriminālos ēnot. Un pagājušos gados viss ir izdevies, jaunieši arī varēja būt klāt gan tiesas sēdē, gan arī viņiem bija iespēja parunāties ar apgabalties priekšsēdētāju, ieskatīties, ko tad dara tiesā nevis tikai tiesnesis, bet arī tiesas sekretārs un arī tiesneša palīgs. Tā kā bija tāds diezgan ļoti plašs spektrs. Jā, skaits arī, ka ēnu dienā vairāk vai mazāk, man liekas, vidusskolas skolnieki, varbūt arī no pamatskolas nedaudz, bet paši jaunākie gan parasti neiet uz ēnu dienām. Tad šī ir tāda lieliska iespēja tiešām apskatīties to nedaudz to virtuvi, kā tas noteikti, tiksim, ja viņiem būs iespēja būt tiesā, viņi kā klausītāji būs klāt šeit, bet vai viņiem būs iespēja arī redzēt, pieņemsim, kā tiesneši pieņem lēmumus, vai kā viņi šajās te pauzēs, ko parasti izsludina, vai viņi varēs ieskatīties, ar ko viņi nodarbojās, vai tas tomēr būtu par daudz jau. Nu, protams, apspriežu istabā, kur tiesneši pieņem lēmumus, jaunieši nevarēs nu, iet un nevarēs arī piedalīties. Bet jauniešiem būs iespēja būt kopā ar tiesnešiem gan tiesnešu kabinetā, gan arī visās tiesas jā. Varbūt telpās, kur jūs kā parasts apmeklētājs varbūt netiek. Tiešām, nu kā, sekot līdzi tiesnesim. Teiksim, varbūt tās pēc tam tiesnesis varēs izstāstīt, vai kāds būs, kas paskaidro, kas paskaidros pēc tam, kad šī tiesa jau būs notikusi, kas notika, kāpēc viņa tiek, pieņemsim, atcelta vai atlikta, vai nu, kaut kādas lietas, ko visticamāk jaunies varētu nezināt. Ļoti daudz ko paskaidros arī pirms tam. Līdzīgi apgabalties piedalījās arī atvērto durvju dienā. Un atvērto durvju dienā mēs arī devām iespēju veselai klasē piedalīties tiesas sēdē, lai viņi saprastu, par ko būs runa, par ko vispār tā lieta tiek izskatīta. Pirms tam tiesnes runā, pārunā, pastāsta jauniešiem, tā kā līdzīgi būs arī šeit. Jaunieši būs informēti, par ko ir lieta, kas tiek skatīts, un nevajag arī baidīties. Uz visiem jautājumiem jaunieši saņems atbildes, tā kā mēs tiešām aicinām ikvienu Latvijas jaunieti, iesaistīties ēnu dienā, nākt ēnot ne tikai Rīgas apgabaltiesas, bet arī citu Latvijas tiesu tiesnešus vai citu valsts pārvaldes vai pašvaldības iestāžu darbiniekus, vadītājus, jo mūsuprāt tā ir ļoti laba iespēja, kā jaunietis pats nepastarpināti tieši, kā viņš var pārbaudīt, vai tā profesija, ko viņš grib mācīties, vai tā ir tā īstā, vai viņam patiks, vai varbūt viņš nākotnē būs tiesnesis, vai viņš gribētu būt. Es kā reiz arī gribēju vaicāt, jo daudziem jauniešiem ir tādi priekšstati dažādi, un šeit būt uz vietas viņam kaut kādā veidā arī radīsies arī īstais iespējas par to, kā tas notiek. Bet kas ir tās varbūt galvenās īpašības, ka ja tagad jaunietis skatās un domā, jā vai nē, kas tās īpašības, kuram viņam būtu jāņem vērā, ka viņam, teiksim, kas tiesnešiem ir jāpiemīt, varbūt tās, un vai jaunietis arī, teiksim, sevi saredz šo taisnīgumu noteikti kaut kādi Godīgi sakot, man tā grūti pateikt, jo tāpat kā cilvēki, arī tiesneši ir ļoti dažādi. Ir likumā noteikts īpašības gan pēc profesionālām ziņām, kas tiesnesim ir jāpiemīt, bet es uzskatu, ka jaunieti nevajadzētu atturēt nekam. Ja cilvēkam ir mērķis, galvenais ir pārliecināties, vai ir tas tieši, ko viņš vēlās darīt, un ja tas arī ir, tad... Protams, neviens šķērs nebūs tik liels, lai to apturētu. Mums ir palikusi pēdējā minūte, vēl tīri informatīvi, kur jaunietis var vērsties un līdz kuram datumam viņš var sūtīt pieteikumu. Jaunietis līdz 4. februārim reģistrējās www.ēnudiena.lv, atroda, ka viņš var ēnot Rīgas apgabaltiesu, aizpilda tur un tad gaida zvanu no mums. Galvenais ir motivācija. Ja viņš būs
pietiekami motivēts un pietiekami zinātnīgs, ka viņš gribēs nākt un ēnot tiesnešus, tad lūdzu. Līdz 4. februārim, bet tagad jau var sākt to darīt. Jā, var sākt jau no šīs pirmdienas. Tā kā jaunieši jau aktīvi sāk, mums jau ir vairāki pieteikumi. Tā kā ceram, ka saņemsim vēl. Paldies tev par sarunu. Jāatgādina, ka līdz 4. februārim, kā jau mēs tikko runājam, jums vai jūsu bērniem vai mazbērniem ir iespēja pieteikties arī tātad uz Rīgas apgabala tiesu un ēnot vienu no tiesnešiem, trīs no darbiniekiem, kurus tad varēs visu dienas garumā vērot, kā viņi savu darbu pilda. Visnotaļ, kā jau mēs runājam, arī citviet šīs te ēnu dienas notiks, bet jums tieši vēlam šeit, tad noteikti to dariet un piesakieties. Bet es neviens atvados, paldies, ka skatījāties. Vislabāk!